Nu kā tad bez labas humora devas? Nu tas taču man arī jums jāiedod. Ja mums Saima un valdība pieļaus, ka Lembergs no cietuma varēs piedalīties domas sēdēs, tad es arī gribu cietumā, es arī gribu internetu, un es tad kandidēšu par prezidentu. Par ko mēs? Mēs esam viņu paudži, par ko mēs esam sliktāki, vai ne? Tas farss, kas te notiek, tas ir farss. Tā gan vairs nav komēdija, bet traģikomēdija. Mīļie kungi un kundzes, laiks mainīt likumus un laiks mainīt satversmi. Tā mēs tālāk nekur netiksim, jo tas ir viens solītis priekš un divs uz atpakaļ. Un atpakaļ neviens neiet, jo tad neko nesasniedz. Tas gan mums visiem kopā, un mēs darīsim visu kopā, ko mēs vislabāk, protams, tie ir zemes darbi, un nav ko kautrēties jebkuram latvietim. Pēc 40 zemīti ir mīļi, pirkstīs ieliek zemītē, visu negatīvo paņem, viss aug, priecājās, smaržo. Šobrīd saldā mīlestība tā smaržo, ka es sajūtos vismaz 20 gadu jaunāk nakts vidū. Ja varētu ielikt pudelītē, tad var taisīt biznesu. Bet nevar. Un paldies Dievam. Tad nu gan būtu traki, ka viss skriet ar pudelītēm smaržu vākt. Un ja viss būtu mūžīgs, tad arī tā dzīve būtu garlaicīga. Nekas nav mūžīgs. Nu, tādi nemainīgi ir Dieva likumi, protams. Bet nu kā gan šodien bez tās humora devas? Nu nevar. Un tad jau mēs mākam pasmieties par sevi. Nu labi, nu kaut kas nesenāts. Nu kurš tad piedzimst pa meistari? Nu nepārdzīvojiet. Un vispār pārstājiet pārdzīvot. Gribat otram kaut ko labu palūdziet miļam dieviņam, lai dod atbalstu, lai dod spēku. Šodien spēku vajag mūsu dakteriem. Priecājos kopā ar viņiem, kad vir tik no Covid nodaļas vaļā man bija tik liels prieks. Es pat apraudājos no prieka. Vispār es no prieka apraudos bieži. Tā jau ir tāda laba lieta. Tas, kad man jau gadu ir kārtējies 20 gadu process, un man iedeva, un man parasti trīs skaits pēc 20 gadiem, un pašai ar jau tā jātiek galā. Nu, tad es uzzinu, cik tas ir sāpīgi, es esmu tik daudz cilvēkiem palīdzējis, un tagad es zinu, kā viņiem sāp. Jo ir tas teiciens, un tā tas arī ir, ka pēdušais nesaprot nepēdušo, un slimais nesaprot veselo, un veselais nesaprot slimo. Bet mums ir jākļūst iejūtīgākiem. Un tas ir labi, ka sāp. Un būtībā tiem, kam nekad nekas nav sāpējis, arī tā daktere, kur paldies Dievam pēc Covid izdzīvoja, viņai līdz tam laikam pilnīgi nekas nebija kaitējis. Ne šnups, ne klepus, nu nekas. Tas ir slikti. Mums ir jātīrās. Nekautrēties, ja jums jāsvīst. Svīstam. Raudam. Tas ir tas pats, kas iet uz tualeti. Un kā tad, ja neiet uz tualeti, nu tad mēs būsim beigti. Piepūšās kā balona un viss. Mēs jau funkcionējam ļoti vienkārši. Tikai šobrīd mums vajag dakters, kas visu izskaidro. Tātad ģimenes ārstie nav. Un ja zobārstam ir regulāri jābrauc uz kursiem, un arī ārstiem citiem speciālistiem regulāri jāmācās klāt, tāpēc, ka medicīna attīstās tālāk, tad noteikti ir vajadzīga sistēma, pēc kuras mācās uz priekšu arī visi ģimenes ārsti. Un to milzīgo papīru kaudz jau var arī nerakstīt mediķis. Tur nevajag medicīnas izglītība. Tur pietiekamāk rakstīt un ar kompu apieties. Un būs tā jādara, jo tas mediķis mums ir zelta vērts. Man ir tas gods un tā laime palīdzēt arī mediķiem un vienalga vai ārsai māsiņ. Šis laiks, un ne tikai šis pēdējais gads, arī agrāk, ir nodarīts pār šiem cilvēkiem. Tai labākai daļai. Jo viņi ir tikai cilvēki. Viņiem nav jāuzklausa pensionāru sūdzību par mazu pensiju. Tas ir jādara sociāliem darbiniekiem. Viņiem nav jāuzklausa sūdzības par valdību un par bērniem. Savējiem. Un tur jau nemaz nevajag dakteri. Ejiet jūs pa īlu. Ļoti bieži Rīgā. Un telefons pie auss kundzītēm.
un nu tik stāsta, tā kā visi ilčīkst. Ko tā meita tur aplam dar, kā tāds nederīgais znots, nu tā kā viss dzird. Kā lai jaunie cien vecos, ja vecie nemāk uzvesties? Un vai, nu, mums dzīvot jauno dzīvi, lai viņi dzīvo kā māk? Ja viņi prasa mūsu padomus, tad mēs dodam, ja neprasa, mēs nedodam. Bet mums ir jādzīvo savu dzīvi. Jā, mums ir jāiet vakcinēties, domājot par jaunāko paudzi un domājot par citiem. Un tie, kas saka, es neiešu, būtībā viņiem ir bail no vienas plikas mazas sadatiņas un neno kā vairāk. Neviena vakcīna cilvēkam nenodara ļauna, bet pagarina cilvēku mūžu. Ja kāds arī nomet, viņš nomirs tik un tā. Varbūt pēc 24 stundām, varbūt 24 stundu agrāk. Jo mēs jau paši, visas dzīves garumā, esam sevis lielākie ienaidnieki. Mēs postam savu veselību, mēs neklausam, mēs sakam, ka tas mums garšo, tas mums negaršo. To es negribu, to man nevajag. Nu, vēl tāds slavens teiciens, ko tu saproti un ko tu zini. Tas, kad šodien bērni pārtiek no makarāniem ar sieru, tas jau arī nav normāli. Bet liekš vecākiem tas tas vieglākais variants, vai ne? Un tas saldumiņš, viņi nezin, kas ir ķīsels. Viņi nezin, kas ir klimpu zupa. Bet viņi zin, kas ir vapels un čupa čups. Un tur nu pamatā ir slinkums. Tas ir vieglāk nopirkt veikalā. To, ka pēc tam ir seks, to jau neviens nepārdomā nemaz. Ja šodien jau trīsgadīgiem bērniem ir artrīts, un es gan redzu katram individuālam gadījumam cēloni, tad tie ir vecāki. Jauni, smēķē, sagrāvis savu asins rit jau jauni. Cits teiks, ka vēl 90 gadīgs dzīvo, dzer šnabu un pīpē un dzīvo, bet tie ir reti izņēmumi. Tie ir reti izņēmumi. Visi tie konservanti, kas ir veikalos, kas ir tā kā vienkāršāk, viņš ilgāk stāv, un Dievs pasarg vēl uz akciju pirkti. Nu, ņemiet un tās saknītes nomizvajot paši. Nu, izvāriet to zupiņu. Un nekas nav garšīgāks par cepiešu krāsnī ceptām bītēm. Ticiet man, nav. Un vēl siltas. Kāda tur gaļa, kādas tur kartupeļas, kādas tur mērķis vajag? Tā ir bauda. Mācieties, lūdzu, baudīt. Ir rabarberu laiks. Ne tikai raušs var cept. Tāpat uzgraust arī var. Nu, ko? Iesim šogad mežā ogas lasīt. Kam ir dārts, stādīsim, liksim pilnas saldētavas un galvenais ēdīsim tagad vasarā. Pilnus punčus, zemenes tā, ka pa ausīm nāk ārā, jo tad mēs krājam rezervus ziemai. Nevis kā agrāk nedrīkstēs zemenes, jo jāvār zapti. Jā, un pēc tam tā zapti stāv 3 gadus un sacukurojās. Nu, tā taču bija. Mēs bijām tik ārkārtīgi taupīgi. Mums tik ļoti žēl nevajadzīgas lietas ārā mest. Metam. Nevajag. Un ieklausties, ko tad tas jūsu puncītis šodien grib? Pārstāsim. Klečoties, aprunāt viens otru. Dzīve ir tik skaista, bet viņa tā ātri skrien. Un ja mēs to skrējam tā lēnām ar baudu, tad jau tie gadiņi ir daudz vērtīgāki. Padomājiet par to vērtību, kas ir svarīga. Es jūs mīlu.